Ir nedaudz pirms 8 no rīta, esmu paspējis iet dušā, pausa ar rūdu vēl guļ. Gaļotu īcelsies, un tad mēs kaut ko paēdīsim un taisīsimies uz bērndārzu un uz darbiņu. Esmu tas cilvēks, kurš nevar pēc brokastīm, es tā kā pamostos un man uzreiz gribas ļoti ēst. Tāpēc es neskipoju šo ēdienu reizi vispār necīk. Parasti tas ir maizītes kaut kādas, rudzu vai savus maizītes vai dažādas tās alternatīvas. Pa virsu humus, avokādo. Gurķītis, tomātiņš, kaut kas tāds. Galvenais, lai patīk, kad ir sēļais, nevis sēļais no rīta, es nezinu. Pauliņ! Paul, celies! Pauliņ! Mums jāceļās, ir jāiet uz bērndārzu. Ejam. Nē. Acis vaļā. Nē. Acis vaļā. Pautā nebūs laika. Nebūs laika. Jogurta nekāda laika. Jogastī mājās. Mums sen jau vairs nav laiks tam. Cimdus jāvāk. Šodien 4 grādi. Jēj. Pirmā ziemes jāk. Čau. Čau. Nekādas kopīgas brokastis, protams, nesanāca. Brokastis bija tikai man, un Pauls vispār necēlās augšā tā laika guļ. Tā kā jā, tagad ātri viņu saģēja, pavadīja viņu sabas uz bērndārzu, un pati žāvēja matus, un dodos arī. Šis ir tunels, kas savieno divas pasaules – Maskačku un centru. Tā kā izeja cauri, un tu vairs neesi centrā, un cilvēki apkārt arī vairs no centra cilvēki ir bišķiņā savādāki. Jā, tā kā tāds interesants tunelīts. Es esmu gatava darbam, šeit es strādāju. Es taisu avanai saldējumus. Es domāju, ka to jau daudz no jums zin, kas nezin, tad jā, es taisu šeit avanai saldējumus. No dabīgām izejvielām, bez piena produktiem. Ļoti garšīgi, ja tu neesi pagaršojis, noteikti izdari to. Tik forši, ka ir saulaina diena, tikko beidz darbu. Tagad dodos pakaļ Paulam. Tad mēs dosimies mājās, kaut ko apēdīsim, pavakariņosim brusciņu. Un pašā vakarā uz kādu maz brītiņu iesim apsveikt mani draudzini, kopā ar Paulu. Nu jā, tā kaut kā. Man patīk fakts, ka ejot no darba, man ir pa ceļam Turze. Un tad šeit un tad tieši man sanāk paķert kaut ko, ko man vajag. Tagad man vajadzēja sauspēc sēklas, un es tās dabūju Turzā. Superīgi. Kur mēs ejam? Ko? Kur mēs ejam? Nezinu. Mājās mēs ejam. Nezinu. Nezinu. Sekamā tā? Sekam man tā balodīšiem. Pa daudz jau viņi būs noskrējušies. Sekam man tā. Tā ir grūti. Grūti, jā.
Dod roku. Ejam. Ar ielē būs ejēt. Dod roku. Viss aizlidoja. Jā. Daudz. Daudz. Kā? No kurienes mums no usējiem nākšanas? Pastāsti, kā tev gājuši un bērni mums? Labi. Nu, ko jūs darījāt? Ko jūs ēdāt? Viņš katru reizi, kad es viņam prasu, ko viņš ēda bērni dārzā, viņš man atbild, ka viņš ēda kūku. Es nezinu, kāda ir tā ideja, laikam, lai mājās arī dot kūku, jo tā kā bērni dārzā dot kūku. Tā kā kūku. Ko tu teici? Kas tēti ir? Tēti ir mini pūpes. Mini pūpes? Jā. Mini pūpes. Mēs dzīvojam otrajā stāvā, bet ko tu gribi? Gribu braukt ar liftu. Sliņķi. Paliņa lifts ir saplīsis. Šodien no rīta es dzirdēju, kaut ko laboja. Nē, tiešām lifts ir saplīsis. Jā, no rīta es gāju un kaut ko laboju. Ejam ar kājiņām. Šodien jāiet ar kājām būs. Dabu būs visu, nedaudzim diktu. Jā. Mēdā diktu. Tā pīdu diktu. Tā pīdza. Tā pīdza noteidza. Noteidza. Un tas pie dabas kopā samasē, jā. Tā kā jums mācīja bērnu dārzā. Cik skaisti, ļoti labi. Tagad būs tīrs. Šodien ir tā diena, kad atnākot mājās, es pavingrošu. Vispār es to darīju ikdienā, visu laiku, katru dienu. Bet... Man kaut kā neveicās ar to rutīnas veidošanu. Es nezinu, man ir ritīgi grūti. Nu, kaut vai reāli 10 minūtes, kad tā padomā, tās ir 10 minūtes. Bet tāpat tās ir tāds. Varbūt šodien nē. Tāpēc, nu, es vismaz cenšos šodien, un es to šodien darīšu. Es pavingrošu. Un izstāstu, ka pavingros arī Pauls. Pauli, lūdzu, atdod man hantelīti. Pauliņ! Paldies, atdod man hanteli. Es nevarēšu pavingrot. Paldies. Es dabūju hanteli, un tagad es nāku vingrot. Nē, nu, jā, nu tāda ir tā dzīve ar 2-3 gadniekiem. Tāda ir tā pavingrošana, tāpēc arī laikam ir tik grūti saņemties. Bet ne, vispār viņš man diezgan labi ļauj parasti pavingrot. Viņš pats kaut ko darās. Šodien viņam laikam vajag uzmanību vairāk. Jā, labi. Es vingrošu. Mazgā traukus. Parādi, Pauli, ko tu tur mazgā trauciņus. Čito. Jā. Es nomagāšu lakas. Ok.
Jā, ko mēs ēdīsim? Mēs ēdīsim divas dažādas ēdienas, jo Pauls ēdīs to, ko es šodien jau ēdu pusdienās. Kas ir makaroni, ko mēs vakardien ēdām vakariņās. Linsēklu miltu, kaut kādi rimī pārdodās. Begaršīgi, īstenībā, viņi izstāst šādas formiņas. Un klāt būs mērce. Maltās gaļas mērce. Super garšīgi. Nu tā, ka nu vienkārši. Man tik ļoti tā mērce garšojas. Viņa varētu, man liekas, ēst visu laiku, līdz man slikti paliktu. Bet, nu, es viņu šodien jau ēdu. Es atstāšu Paulam, lai viņš viņu varēs. Un pati es ēdīšu dārznīšus, bieti un cukini, kas arī, nu, tā kā tik vienkārši un tik garšīgi. Biete ir novārīta un es viņu ar olīveļu, ķiploku un sāli. Nu, samais visu kopā. Un cukīni es pieliku sojas mērci, sāli un olīveļu. Un vienkārši visu to iekšā cepeškrāsnī. Un tas ir tik garšīgi. Man tā garšoši tādi dārzeņi un vienkārši varētu aiz tikai dārzeņas. Nu, jā, tā kā tā, liekam iekšā. Es teicu, tā kā es viņu šodien jau ēdu, es viņu neēdīšu, es reāli meloju. Es snekojos ar viņu. Tā recepte ir manos story highlightos pie kas garšīgs. Jā, tur viņu varētu uztaisiet, reāli uztaisiet. Visi arī gaļēdāji uztaisiet, viņi ir, nu... Paul, es būšu tev apēdus visu mērci. Nu, tur bišķiņi vēl palika, bet es varu apēst visu? Nē. Nu, kāpēc? Man būs makaroni un zēlu. Smiklīgi. Tā, kamēr es darbojos, es cepu, man dārziņi ir, kur ir gatavi. Un Paulam es tikai padodu traukus. Man ir palīgs izaudzis. Bietas. Nu, tu vari paņemt no manis bietas. Nevajag cilāko. Nu, ņem, kuru tu gribi. Citādu mazu. Pa virs es pārbēru vēl rauga pārslas. Un lociņus, jā. Garšīgi? Jā. Nav karsts? Jā. Gatavi doties ciemos. Pauls, parādi, kas tev rociņā ir. Kaut pusstundu visu laiku tur to dāvaniņu un stāsta, ka viņš dāvinās viņu un ka viņš nevar sagaidīt jau. Kad mēs iesim, visu laiku man prasa. Nu, mēs varam iet. Ejam? Jā. Mēs gaidām viņus, viņi pasūtīs tējiņu. Birthday girl! Mēs kāzes. Tikai vārdu. Kāpēc viņš ir tik garšīgs? Mīlkāju laģinās! Ļoti garšīgas!